Paldies! Mēs esam te vietējie iedzīvotāji, kas Lašpējs dzīvo, un vasarās visi grib peldēties, bērni grib peldēties. Un sapratām, ka nu īsti tā kā nav kur, jo kādreiz bija tālāk, tā kā vieta, kur vajag peldēties. Bet pēc tam tur sabūvēja tā kā privāta mājas, uzlika žogus un vairs nevarēja tik klāt. Lielākā daļa cilvēku gāja tur uz līkumu peldēties, bet nu, mums likās, ka tur nav droši tieši bērniem. Tā kā mums mazi bērni, vienmēr mēs ar kādiem riteņiem vai ar ratiem, un tur malā tiek salikti tie riteņi, rati un tā tālāk, un bērni kā kāpja augšā, tā ir uz ceļa. Un tad mēs bijām nolūkoši šo vietiņu, paši te bridām cauri zālēm, cauri krūmiem, šļūcām pa krastu lejā un peldējāmies. Un tad ieraudzījām konkursu, LMT tajā mirklī bija konkurss, ka var pieteikties, tad es rakstīju projektu. Un, LMT konkursā nevinējām, bet Ogres Nova doma atbalstu saņēmām. Mums bija liels prieks, un tad šo pavasari, vasaru mēs visu laiku aktīvi rosījāmies. Un ir tapusi tagad šī te vietiņa. Regulāri, es saku, izmanto gan vecāki cilvēki nāk. Nu, te nav ļoti dziļš, bērniem ir ideāli, jo viņi var droši spēlēties un plunčāties. Bet vecāki cilvēki varbūt parāpo uz vēdera vai pasēž, bet veldzējās tā kā karstā saulainā dienā. Jā, mēs kā tev reiz varam pārliecināties, vienkārši, kad ar kopīgiem spēkiem jāir iedzīvotāja interese un arī atbalsts no pašvaldības puses, tad tas vislabākais modelis, kā mēs kaut ko skaistu ogrēkali izdarām. Tas bija paraugšu kā pilsētas svēta, kad ap pašu spēkiem darām, iesaistot savus kolektīvus. Šeit bez jūsu entuziasma skaidrs, ka nekas nenotiktu. Mums tas mazumiņš tikai jāatbalsta. Tā kā es domāju, mums ir dots Dievu dot dāvanu šīs te upes skaistās, un ja cilvēki gribēs iesaistīties, lai to veidot vēl skaistāk, tad es domāju, mums ir viss iespējas jau tagad būt skaistiem un pašiem skaistākiem vēl pēc kādu brīžu.